Jā, no balsīm ir, protams, liela loma. Ar tādu pierudu praktiski viss darām ar balsi. Agrāk jau nerādīja rādio studija, televizē tā, kā tas tagad notiek. Bet, ja runājot par personību, tad es ar to saskāros jau jaunības dienās, kad mans draugs, kolēģis, patiesībā radio tēvs, bija Boris Fonks. Mans režisors, un, un, un es, viņš bija viss man toreiz, jūraipotnieka tēvs, režisors Slovenijā.

Nu, kas ir tā priekšā par personību? Nu, nu, ko viņš tur runā? Bet, nu, es tā gadiem skraidīju, apjaut par ko viņš domāja. Paldies viņam, tā, kā, nu, tā, tā tas ir. To mēs šodienas dienā diezgan bieži aizmirstam. Personība. Ar mikrosofu pastāstīt šobrīd jauniem cilvēkiem ir diezgan pagrūgta. Tas tiešām bija fenomenisks. Jo radiofons toreiz bija tāds. Pelēks un plēcīgs ne tikai no ārpuses, bet arī skatoties programmas. Un, un tāda svāiguma bija ļoti maza arī muzikā. Tad man, kad aicināja mans microfons, gribēja sākties nopietni par to, kā es varu piesaistīt to klausītāju savām programmām. Strādāt bez klausītāja, nu, tas nav interesanti. Un tad es sāku mēģināt gatavot sporta viktorīnas vismaz, tēlu konkursu viktorīnas. Divējā kārtā man tas neiznāca. Es neplānoju, vai, vai, vai kā citādi negaidīju tā lietu. Tad es 68. gadā ienācu prātā, kāda doma varbūt to pašu izdarīt ar dziesmām. Pirmajā konkursā bija pārdesmit, aistri, tad jau bija simtiem, tad bija tūkstoši, tad bija desmit tūkstoši. Tad uzrikoja pirmo atklāto koncertu mazajā džungļā. 71. gadā bija pārpildīta zāle. Nu, tad jau bija daļai steigā, tad bija filharmonija, bija liela džungļa. Tad bija sports pilsēta ar, ar, ar pārpildītām tribīnēm, ar salauztām durvīm un izsistiem logiem. Nu, Kā jāiet uz šādām lielām padarīšanām. Nu, nu, mikrofons toreiz piesaistīja praktiski visu Latviju. Visu Latviju tā kā, tā kā nu, tas bija tāds bumps, jau tādā gadā. Apgādājot, kā 2000. gadā spēļēji radio reportažu no Pētersburgas, kur spēlēja hokeja Latvijas izlases pasaules čempionātā un viņoja Krievijā. Tad arī tas, tas bums bija Latvijā tāds. Atcēlot pašai uh, plenārsēdi, lai noklausītos reportažus no Pēterburgas. Un tad to var salīdzināt ar, ar, ar to, kādiem pūliem, pārplūdiem, lepniem, ekoloģiskiem, entuziasmam un, entuziasma un patriotiskiem plūdiem. Nu, Mikrofoni nu. jau tādi brīži bija daudz, bet nu, manā dzīvē ir, ir, ir īpaši jau tāds periods, kad es nostādāju kopā 17 gadus. Tas, protams, manā vēl tādā veidā, nogrimtēji strādājoties. So, bald den. Trook lát, jo frujám mikrofon.